Šis video nofilmēts pirms 3 gadiem. Melnais objekts gaisā ir drons, kas ielidoja no Krievijas Igaunijas pilsētas Narvas apkaimē un nometa narkotiku paku. Igauņu robežsargi toreiz lidaparātu notvēra. Nenoskaidrotu īpašnieku droni ir manīti arī ap Igaunijas kritiskās infrastruktūras objektiem. Igaunija uzskata, ka ar to palīdzību Krievija veic spiegošanu. Mēs droši zinām, ka Krievija izmanto bezpilota lidaparātus, lai vāktu izlūkdatus, noteikt mūsu darbības un sagatavošanās veidus. Runājot par hibrīdu uzbrukumiem, būtu naivi pieņemt, ka Krievija atteiksies no bezpilota lidaparātu izmantošanas. Taču valstī pieejamie tehnoloģiskie risinājumi neļauj pamanīt visus dronus uz robežas. Piemēram, šogad martā saskaņots lidojums bija tikai katram 5. No gaisā manītiem droniem. Zīmīgs ir arī atgadījums pirms dažiem gadiem. Kāds drons ielidoja no kaimiņu valsts mūsu valstī ar kontrabandas cigaretēm. Kādu brīdi sekojot tam, mēs nolēmām pārtraukt signālus un nolaist dronu. Izrādījās, ka viņš veica gandrīz 50 lidojumus, pirms mēs varējām to notvert. Droni var pārvest nevien kontrabandas preces un narkotikas, bet arī ieročus vai elektroniskās traucēšanas iekārtas. Mērķis var būt arī uzlaušanas vai spiegošanas mēģinājumi. Un pat ja Igaunija pilnībā aizsargātu savu robežu, nav garantija, ka krievu droni neiekļūs caur citām kaimiņu valstīm. Šie apsvērumi likuši Igauņu robežsardzē virzīt ideju par tā saucamo dronu mūra veidošanu. Proti īpašu pret dronu aprīkojumu uz vairāku valstu robežas ar Krieviju un Baltkrieviju, kas ļautu atvairīt visus nezināmos aparātus un pirmkārt jau tos ieraudzīt. Ja drons izmanto radiofrekvenci, tad jāizmanto tā noteikšana pēc radiofrekvences. Ja tas vadās pēc GPS, jāizmanto tehnoloģijas, kas ļauj atpazīt to. Un, protams, arī akustiskās un kameru sistēmas, kas var tos parādīt uz ekrāna. Tas ir dažādu sistēmu komplekss, kas mums tagad ir vajadzīgs. Atbilstoši cenas dažādiem dronu uztvērējiem svārstās no 50 000 līdz 500 000 eiro par vienu sistēmu. Igauņu iekšlietu ministrs uzsver, jāspēj pamanīt arī tos lidaparātus, kas tikai tuvojas robežai. Tātad radariem jāpārskata arī noteikts attālums Krievijas teritorijā. Sarežģītākā daļa ir dronu nolaišana. To varētu izdarīt ar lazerieročiem vai tradicionālākiem ieročiem. Viens no Ukrainā izmantotajiem paņēmieniem ir dronu ligzdes, proti tiek nosūtīts drons cita atklātā drona notriekšanai. Izaicinājums šeit ir arī tāds. Ja mēs gribētu notriekt dronu, kas tikai tuvojas mūsu robežai, tad mums būtu jāizmanto ieroči, vēršot tos pret svešu teritoriju. Igauņi jau ir aplēsuši šādas pretdronu sistēmas izmaksas savā valstī. Tie būtu 12 000 000 pirmajā posmā un 50 000 000 kopumā. Iekšlietu ministrs pieļauj, ka kopīgās aizsardzības izveide prasītu vismaz 5 gadus. Igaunija ierosina veidot tādu sistēmu, kas aizsargātu no nesaskaņotu dronu pārlidojumiem nevien robežu, bet arī lielākās apdzīvotās vietas. Mūsu ziemeļu kaimiņu gadījumā tā piemēram ir Tallina, Tartu, Pērnava un Narva. Maija beigās Igaunijas iekšlietu ministrs prezentēja ideju kolēģiem no pārējām Baltijas valstīm, kā arī Norvēģijas, Somijas un Polijas. Oficiāli jau uz paziņojumos ideja guva atbalstu, taču neoficiāli izskan bažas par vāji sagatavotu projektu. Attālinātāja intervijai de facto neviens no iesaistīto valstu iekšlietu ministriem neatsaucās. Arī Latvijā šo jautājumu komentēt deleģēja valsts sekretāram. Protams, tas ir primāri nacionālajā līmenī katrā valstī sadarbība ar aizsardzības resoru un, protams, jau kopējā reģiona sadarbība, jo nu, ir skaidrs tie tehniskie risinājumi un platformas atšķirsies. Ja. Līdz ar to, protams, tā ir informācijas apmaiņa par labāko praksi. Šobrīd šī ir iniciatīvas līmenī, kas izskanē, kas ir ļoti labi, vienmēr ir vispirms apņemšanās, bet jāsako tālāk ir praktiskām darbībām, kā sauksies tālāk nu, šis darbs. Kā tas varētu attīstīties, pagaidām nav skaidrs. Igauņa liek cerības uz to, ka varētu veidot starpvalstu koprojektu un pretendēt uz Eiropas Savienības finansējumu. Latvijas robežsardzes priekšnieks šajā jautājumā nav tik optimistiski noskaņots. Igauņu drošības eksperts uzskata, ka dronu mūri nevajadzētu uztvert kā īslaicīgu projektu, bet gan jaunu spēju attīstību ilgam laikam. Es neteiktu, ka tā ir slikta ideja. Tā ir ļoti laba ideja, taču es uz to raugos skeptiski. Pie galda ir tik daudz dažādu valstu. Vai mēs tiešām esam ilgspējīgi iet un darīt?
Pat Real Baltica gadījumā tā ir problēma, lai gan te ir vieglāk saprotams standarts. Kā redzams, trīs valstis neuzrāda labāko sadarbību šajā jomā. Arī Latvijā apzinās austrumu kaimiņu izmantoto bezpilota lidaparātu draudus. Atbilstoši robežsardzes datiem, divi pārkāpēju droni ir konstatēti 2022. Gadā un tikpat pērn. Šādi riski ir, ka var arī bezpilota lidaparāti tikt izmantoti no Krievijas, Baltkrievijas, lai iegūtu informāciju par Latvijas iestāžu objektu izvietojumu un pat tur. Attiecīgi, šādi riski ir diezgan augsti. Bet tie riski vai arī kaut kas jau ir bijis redzams? Paliksim pie riskiem. Līdz šim pārkāpēju lidaparātus robežsargi varēja notriekt ar šaujamieroci. Šogad 15 robežsardzes struktūrvienības tika aprīkotas ar iekārtām, kas ļauj noteikt bezpilota lidaparātu parādīšanos un pārņemt to savā kontrolē. Tam izmanto Eiropas finansējumu 1 600 000 eiro. Šogad tiek gatavots iepirkums vēl 10 iekārtu iegādai kopumā 2 000 000 eiro vērtībā. Cik izmaksāt Latvijai dronu mūris, aplēšu nav. Tagad ļoti viegli kontrolēt to dronu, jo dronam ir GPS, nekas netraucē. Ja, piemēram, mēs izslēgtu tagad GPS, un mēs to varam īsti parādīt, izslēgt GPS un izslēgt optical flow, un pamazām jūs redzat, drons sāk lidot projām. Un tajā brīdī, kamēr tu saprot, kā operators saprot, kas notiek, tu jau pazaudēji to dronu. Viens no būtiskākajiem izaicinājumiem visām valstīm šobrīd ir straujā tehnoloģija attīstība. Droni spēj lidot ar radiokontroli vai bez tās. GPS navigācija arī nav obligāts priekšnoteikums, tāpēc ražotājiem jātiek tam līdzi. Tas uzdevums pasargāt no droniem ir diezgan tāds liels, un kurš iekļauj vairākas risinājumus. Tāpēc tā kaut kādu vienu ierici nopirkt un viss tas mums palīdz, tā nav pašlaik. Šis uzņēmums, tāpat kā valstis, smeļas pieredzi Ukrainā, kur abu pušu dronu sacīkstēm ir izšķiroša loma elektroniskās kara darbības laukā.